Mēdz teikt, ka labs latviets ir paēdz latviets. Tāpēc, ja ar cimboliņu palīdzību mēs varam panākt to, ka rojā dzīvo tādu labāku latviešu, tad tas jau ir tāds labs sasniegums priekš mums. Uz roju, kad atnācām, ļoti iemīlējām šo vietu, jo šeit ir ļoti laba infrastruktūra, sakopts viss ir. Un, protams, arī atrašanās vieta pie jūras iedod tādu savu noskaņu. Un šeit ir tāda laba vieta, kur tu vari audzināt savus bērnus, veidot ģimeni. Tad redzējām, ka šeit nav neviens specializēts gaļas veikaliņš. Sapratām, šī ir mūsu iespēja. Nevis čīkstēt par to, kāpēc nav, bet tieši apņemties, noriskēt un tādu izveidot. Būt daļai no vietējo rojnieku ēdienkartes ir tāds cimboliņu sapnis. Ja veikaliņš varētu būt kā tāda laba garšviela, katru rojnieku ēdienkartē, tad tas ir tas, kas mūs dara lepnus un pateicības. Dienas beigās mums ir svarīgas trīs lietas. Vai mūsu produkcija ir bijusi laicīga, vai mūsu produkcijai nav bijis kāds defekts, vai viņa ir kvalitatīva, un vai mēs esam pamanījuši to cilvēku vajadzību, kas ir ienācis veikalā. Tāpēc īpaši cenšamies pievērst uzmanību, kā mēs apkalpojam, ko mēs tieši tirgojam. Sadarbojamies ar 6-7 piegādātājiem, un tas ir tikai tāpēc, lai labāko spētu piedāvāt vietējiem iedzīvotājiem. Šeit tu vairāk esi kā tādā ģimenē. Ja tu esi iemīļots, tad tu centies to parādīt pretī. Un tas ir tas, kas veido gan labu produkciju, labu veikalu, tieši tās attiecības. Ka tu šeit varbūt kādā ģimenē, tu pajautā, kā iet, kā klājās. Tu saproti, ko īsti vajag tirgot, nevis tikai tāpēc, ka tam produktam ir laba cena, bet tāpēc, ka tāds ir pieprasījums, kāds grib varbūt kaut ko īpašu, un tad tu viņu centies sagādāt.